Tāpat kā cilvēki, arī augi slimo ar dažādām slimībām. Dažādu kultūru augu slimību iemesls ir mikroskopiskās sēnes. Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātē tās tiek pētītas, nosakot attīstīšanās iespējamības riskus, par pamatu ņemot dažādu šķirņu īpašības un meteoroloģiskos apstākļus. Mēs skatāmies genoma līmenī, cik daudzveidīgi ir šie patogēni, un analizējot konkrētas gēnu sekvences, mēs varam pateikt, cik, piemēram, patogēni, kas ir šeit Latvijā, līdzīgi tiem, kuri, pieņemsim, ir Lietuvā, Dienvidēropā, Amerikā, Ķīnā, un mēs tad šādi savstarpēji varam prognozēt kaut kādas tendences ar tiem datiem, kas ir pieejami citur. Apkopojot šos datus un kopsakarības universitātē izstrādāts rīks, kas ikvienam interesantam pieejams mājaslapā vesels.lv. Šis rīks zemniekiem ļauj prognozēt kviešu slimību izplatību. Visa pamatā ir mākslīgais intelekts, kurš apkopo un analizē ievāktos datus no lauka. Mēs viņu pagājušā gadā testējām apmēram kādās 9 saimniecībās. Mēģināju šo sistēmu un paralēli agronomi katru nedēļu gāja uz lauku un skatījās. Pirmie rezultāti ļoti daudz sološi. Līdz šim zemniekam, ja viņam nav pietiekami zināšanas, un parasti viņam tiešām nav pietiekami zināšanas, lai novērtē šis attīstības slimības risku faktoru līmeni, viņš piesaista konsultantu. Un tas ir, protams, manuāla procesa, ka esmu vajadzīgs tieši reāla cilvēka palīdzība. Tagad, izmantojot šo rīku, viņš var pieslēgties jebkurā brīdī, zinot, kādi viņam ir tie meteoroloģiski apstākļi un kāda ir pagātne tam meteoroloģiskiem apstākļiem, uzreiz saņemt konsultāciju, ko viņam darīt tālāk. Profesora Biruta Bankina rāda, kā jaunizveidotais rīks darbojas praktiski. No lietotāja viedokļa nekā sarežģīt tur nav. Atliek vien ievadīt nepieciešamos datus. Šodien ļoti daudziem zemniekiem ir savas personīgās meteostacijas. Jūs šai kartē varat pievienot savu, ja nē, izvēlaties tuvāko. Es izvēlējos tā, kas pieder Jelgavai un tur, kur mums bija izmēģinājumi. Tad, kad esmu izvēlējusies, tālāk mēs jau runājam par agrotehniku. Nē, nekas nav lietots. Iepriekš mums bija kvieši, bet es varu arī izmainīt. Lauks ir arts. Saku tālāk. Tad mēs izvēlamies šķirni. Šeit ir vesels šķirņu saraksts. Es paņemšu vienu no šobrīd populārākajām. Un ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam padomu. Ja risks ir zems, viss ir kārtībā un pēc nedēļas var atkal pārbaudīt situāciju. Ja slimība attīstības risks uzrādās augsts, parādīsies ieteicamie risinājumi. Lai izstrādātu šādu slimību prognozēšanas rīku, universitātes speciālisti kopā ar lauksaimniekiem 4 gadus veic pētījumus saimniecībās un analizē iegūtos datus. Iegūmi no šāda ērta ikdienā izmantojama rīka ir lieli. Šādā veidā samazinās sloks videi, jo mēs mazāk lietojam auga aizsardzības līdzekļus. Mēs ieekonomējam naudu, bet tajā pašā laikā saglabājam ražu. Ja pērn slimību prognozēšanas rīks darbojās testa režīmā, tad šogad sistēma jau ir pilnībā gatava un to var sākt lietot ik viens lauksaimnieks. Ulds Birziņš, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.